Pēc smagajām brīvības cīņām dzejnieki savus karotājus mājās sagaidīja svecotos ar baltiem ziediem. Arī mūsu valsts karogā ir ietverta baltā krāsa, simbolizējot cēlumu un atklātību. Tādēļ arī dzejnieki šogad sagaidot Cēsu kauju simtgadi ir aicināti savos dārzos un uz balkoniem stādīt baltus ziedus. Sveicinot karotājus, kas pirms 100 gadiem krita brīvības cīņās par godu mūsu Latvijai. Sveiks, Reini! Prieks tevi satikt dārzniekā, kā vienmēr. Jums skaisti šeit ir saptāti smaržīgi, kā visam pavasarīgi. Jā! Saka lūdzu, 22. jūnijā mēs Cēsīs atzīmēsim nozīmīgu svētku Cēsu kauju simtgadi. Vai arī jūs esat sagatavojušies šim notikumam kādu? Protams, kā teikt, jau pavasars ir iesācies un jau faktiski jau varētu teikt, jau vasara diezgan ātri. Un arī cilvēki par godu šīm Cēsu kaujām tomēr nāk un arī aicina un jautā par šīm baltajām konkrēti krāsas ziediem, kas ir šī te tēma, kur šie te kaujinieki tātad viņi sagaidot mājās, viņi sagaidīja ar baltiem ziediem, un arī mēs, protams, esam parūpējušies par to, lai šie baltie ziedi būtu. Un, protams, ir arī ļoti daudz viņu pieejami, tātad pelargonijas, ir bakopas, petūnijas un arī citi augi. Un, protams, arī paši mēs stādīsim arī pilsētā, apstādīsim pilsētu par godu šīm kaujām. Lai viss būtu skaisti un forši. Es domāju, ka es tev šo skaisto ziedu dāvāšu. Varēs likt mājās uz balkonu. Lieliski, es domāju, tas būs jauks papildinājums arī manā dārzā. Jā. Lai jums jauka vasara un arī jums izdevusies šie te jaukie stāvi. Jā, super. Paldies. Lai veicās. Jūnijā šeit Cēsīs Rīgas ielā ik viens varēs vērot dokumentālu performanci ar nosaukumu Par spīti bailēm. Tajā būs atainoti dažādi vēstures notikumi par Cēsu skolnieku rotu. Tā tapšanā nepieciešami dažādi scenogrāfijas materiāli. Kur un kā tie top, mums tūlīt pat būs iespēja ielūkoties. Cēsu kauju veltītajai performancai uz Rīgas ielas scenogrāfijā nepieciešams izmantot dažādus koku materiālus. Šobrīd esam ieradušies vienā no lielākajiem apkārtnes kokapstrādes uzņēmumiem, kurš ir apņēmies šos koku materiālus sarūpēt. Pie jums izskatās pavisam rosīgi, vai arī jūs gatavojaties Cēsu kauju simtgadei, vai tā pie jums ir ikdiena? Principā tā pie mums ir ikdiena. Šeit ļoti liela rosība notiek katru dienu, jo katru mēnesi tiek izstrādās ļoti liels daudzums baļķi, ir aptuveni 6000 kubikmetru mēnesī. Šeit baļķi šeit tiek pieņemti, tiek sašķiroti pa izmēriem, garumiem, un tad tālāk jau tie tiek nogādāti gatavi, kur notiek to sazāģēšana dēļos un tālāk jau materiāla sagatavošanā. Vai no šiem baļķiem taps arī tāda Cēsu kauju simtgadēji veltītai performancei nepieciešamie materiāli? Tieši tā, tieši no šiem baļķiem tas tiks arī darīts, tie ir vietējie baļķi. Un šeienas laikam baļķi ripo kaut kur tālāk, vai tā ir zāģētava? Jā, tieši tā. Tad no baļķa laukuma baļķi tiek nogādāti uz šo līniju, tā saucās zaģiešanas līnija, kur tālāk jau baļķi viens pēc otra dodas uz gateri, pa ceļām tie tiek nomizoti, un tad jau tālāk sākas zaģiešanas process. Mums gan ir pārsteidzis lietus, bet jā, es diemžēl saprotu, ka dēļiem tur iekšā ir ļoti silti. Kas ar viņiem notiek tur? Kāds ir tas tālākais process? Tātad dēļi šajās kaltēs tiek kaltēti aptuveni 5 līdz 6 dienas, kamēr tie sasniedz nepieciešamo mitrumu aptuveni 10%. Tad jūs mums parādīsiet arī, kāds tad izskatās tas gala materiāls, lai mēs varam aiznest Cēsu tehnoloģiju dizainu vidusskolē to, kas viņiem ir nepieciešams. Droši dosimies! Es domāju,
domāju, ka CES tehnoloģija un dizaina vidusskolas jaunieši noteikti paši atbrauks pie jums ciemos, varbūt iepazīties ar ražošanas procesu un noteikti paņems materiālu, kas viņiem būs nepieciešams, lai sagatavotos tādā. CES kauju simtgadē veltītajai performansai uz Rīgas ielas. Varbūt es viņiem varu aizvest kādu paraugu, lai viņi iepazīstās, kāds ir šis materiāls. Tieši tā, šeit mēs esam sagatavojuši žāvētu, noivelētu C klases materiālu paraugu. Tad zēni un meitenes CES tehnoloģija koledžā var iepazīties ar to kvalitāti, un tad jau vēlāk mēs ar viņiem sazināsimies, lai vienotos, kad viņi atbrauks un saņemt visu nepieciešamo materiālu viņu darbam. Paldies jums liels! Lūdzu! Tūlīt pat došos uz CES tehnoloģiju dizaina vidusskolu. Lūdzu! Lai jums arī veiksmīgi un jauki svētki! Paldies, ka ciemojāties! Visu labi! Es teju, ka esmu paviesojusies vienā no apkaimes lielākiem kokapstrādes uzņēmumiem, kuri apņēmušies ir sagatavot kokmateriālus performancei. Tai dots nosaukums par spīti bailēm uz Rīgas ielas tā būs skatām. Viņi man ir uzticējuši vienu paraugu, no kura jums būs jāsagatavo scenogrāfijas materiālu šai performancei. Kā ir? Vai no tā kaut ko varēs sagatavot? Domāju, ka jā, materiāls ir ļoti labs. Dosim viņu tālāk mūsu puišiem, kuri būtībā savā vecumā šobrīd ir tieši tādā pašā vecumā, kā savā laika CES kaujās piedalījās jaunieši. Un es domāju, ka viņi ar savu iedvesmu un ar savām varēšanām varēs palīdzēt izveidot šo lielisko performansi. Cerams, kad izdosies un būs skaisti, skatītājiem būs interesanti, un noteikti arī jūsu puišiem būs kaut kas nebijis un interesants pasākums, kurā piedalīties. Noteikti jāizdodas, jo puišiem būs jauna pieredze, arī meitenēm starp citu, arī meitenes pie mums strādā. Un tā kā es domāju, ja ir tik labs materiāls un ir laba skola, tad būs labs rezultāts. Uz priekšu darbinam tos jūsu aparātus iekšā. Lai rūc! Lai notiek! Godino CES kauju simtgadi kultūras biedrība Harmonija, kur šobrīd ar vairākām citām nevalstiskajām organizācijām mājvietu radusi agrākajā CES rācnamā, aicina ikvienu savas izjūtas par šo vēsturisko notikumu izteikt kādā prozas darbā. Biedrība jau 20 gadus rīko īso stāstu konkursus, bet šogad sadarbībā ar CES kultūras centru radusies iecere šo konkursu veltīt CES kauju simtgades tematikai. Laikraksts Drūva. Redaktora Andra Gaņģa arī piekrita, ka varētu mēs sludināt šogad konkursu tieši par CES kauju simtgades tēmām. Vienojāmies, ka varētu būt eseju, miniatūru, īso stāstu. Es gan rosināju arī, ka dzeju varētu rakstīt, tā jau arī būtu ļoti tematiska un laba. Mums ir tādi autori. Bet palika tā, ka paliks pie īsprozes darbiem. Biedrības vadītājs stāsta, tie konkursa darbi, kur iegūst augstāko novērtējumu, tiks publicēti laikrakstā Drūva. Tēma ir ļoti grūta, jo mēs esam mēģinājuši tā, gan Latvijai veltījumus izsludināt, gan CESu jubilejai. Tad ir grūtāk. Ja ir brīvie temati, tad piedalās vairāk un ir interesantāk, bet ja konkursa nolikumā ir tematika, tad iet grūtāk. Mēs tāpēc paplašinājām. Rosinājums bija esejas tikai rakstīt, bet tāpēc mēs rosinām arī miniatūras un īsos stāstus un tad būtu droši vien vieglāk tikt galā. Citus gadus konkursu ietros saņemti ļoti jauki un interesanti prozas darbi, tāpēc biedrība cer, ka šogad CES kauju simtgada tomēr spēs iedvesmot autorus. Var jebkurš savas izjūtas izteikt, var jebkurš, mēs arī to tā nesakam, ka vajag viņam būt rakstnieks savienībā vai viņam vajag būt literātam kā profesionālim, var piedalīties jebkurš.
kurš vēlās rakstīt. Biedrība arī aicina ikvienu fotogrāfu iemūžināt Cēsu kauju simtgades svinības, lai šo nozīmīgo notikumu vēlāk varētu atskatīties fotoizstādē. Mēs esam rosinājuši fotogrāfus uz 22. jūniju fiksēt visus notikumus. Pēc iespējas vairāk tad varētu veikt atlasi, kur ir spilgtākie, nu tur kādi profesionālie fotomākslinieki varētu piedalīties, nu un izveidot lielformāta fotogrāfiju, nu fotogrāfijas atspoguļotus notikumus. Ietvesmai Astrīda Kamša piedāvā nelielu ieskatu Ainas Karelas radītajā esejā, uzrunā pie skolēna rotas pieminekļa. Tā pati saule rītos aust, tā pati noriet vakaros, tā pati debesis virs galvas un zeme zem kājām tā pati, pa kuru brīvības cīņu rītausmā aizsojoja Cēsu skolnieku rota, lai pievienotos Cēsu kainieku pulkam, kļūstot par vienotu bruņotu spēku. Rotas nosaukums itin kā neskan ar pašu jēdzienu skolnieks, karavīrs, bet mūsu brīvības karā tā bija, tā notika. Daudzi no brīvprātīgajiem zēniem durkli, granātu vai šauteni rokā turēja pirmo reizi. Tik jauni viņi bija tajā vasarā pirms 100 gadiem. Un Dievs vien zina, vai Cēsu meitenes paspēja pie skolnieku cepurēm piespraust baltu puķi, kā gaismas cerības un uzticības simbolu. Aizgūtnēm pārāk ātri, jo bija laiks. Arī to mēs nezinām, vai pa Cēsu vecajām ielām viņi aizgāja dziedādami vai klusēdami. Šodien zinām tikai to, ka 19. Gada jūnija pirmajās dienās rotai jau deva pavēli iziet kaujas pozīcijās. Un šodien zinām arī to, ka daudzi no šiem jaunajiem, skaistajiem Latviju zēniem nepārnāca. Bet kas pēc kaujām atgriezās mājās, kļuva par mūsu tēviem un vectēviem. Viņi cēla, loloja un turpināja sargāt to Latviju, kuras mantinieki šobrīd esam mēs visi. Cēsu kaujās būtisks atbalsts bija spēki no Igaunijas. Tieši pateicoties kaimiņzemes karavīru atbalstam, izdevās uzveikt Landesvēra karaspēku un doties tālāk uz Rīgu, lai pēc pāris mēnešiem stātos pretim Bermonta karaspēkam. Tieši tāpēc arī šoreiz, atzīmējot Cēsu kauju simtgadi, svinīgajos pasākumos piedalīsies pārstāvi no Igaunijas. Cik nozīmīgas bija Cēsu kaujas, atskatījās arī Igaunijas vēstnieks Latvijā Artī Ilpus. The history of our war of independence as well, because historically, as we know, it was about the domination of Baltic Germans. Tas ir nozīmīgs fakts mūsu brīvības cīņās, jo vēsturiski šajā laikā pie mums dominēja baltvācieši, gan mūsu lauksaimniecībā, gan ekonomikā, gan arī valsts pārvaldē. Kopš 1919. Gada jūnija bija izveidojies konflikts ar Baltvācu apvienību, jeb Landesvēru šeit Latvijas teritorijā. Tas pats notika arī Igaunijas teritorijā. Tas bija kā rezultāts tam, ka baltvācieši vairākus simtus gadu bija uzspieduši savu varu Igaunijā, Latvijā un Baltijā kopumā. Igauņu karavīri aktīvi atsaucās aicinājumam iet karot. Viņi saprata, ka ir svarīgi aizstāvēt savas tiesības, aizstāvēt ideju par zemes reformu laukos un pašiem tikt pie savas valsts pārvaldīšanas. Un tajā mirklī Latvijas un Igaunijas valstu valdību intereses sakrita. Mēs apvienojām spēkus, lai aizstāvētu Latvijas un Igaunijas brīvību tajā laikā. Arī militāri tas bija strateģiski svarīgi, ka Igauņi tobrīd devās palīgā Latvijas nacionālajai valdībai ar Kārli Ulmani priekšgalā, kurš tajā laikā neatradās Rīgā, jo Rīga tad bija baltvāciešu un provāciešu noskaņotās Niedras valdības rokās.
Vienas no izšķirošajām kaujām pret Landesvēru bija tieši Cēsu kaujas, pēc kurām Latvijas Nacionālā valdība un Ulmanis atguva varu Rīgā. Un arī Ziemeļbrigāde, kas tika izveidota Igaunijā, kopā ar Igauņu karavīriem, varēja doties tālāk uz Rīgu. Tas bija pamats Latvijas armijas tapšanai. Lai arī Igaunija varētu atgūt savu neatkarību, arī mums toreiz bija svarīgi iesaistīties un sniegt savu atbalstu Latvijai. Kā stāsta Igaunijas vēstnieks Latvijā, Igauņu armija jau 1918. Gada novembrī un decembrī devās cīņās pret baltsvāciešiem. Tāpēc 1919. Gada pavasarī Igauņu armiju nācās veidot teju vai no jauna. Pirmie cilvēki, kas bija pārliecināti, ka ir jācīnās pretīm tik lielam spēkam kā Krievija, bija mūsu virsnieki, kuri saprata, ka sarkanā armija nav tik stipra un tik labā formā, lai mēs to nevarētu uzvarēt. Viņiem pievienojās skolotāji un skolēni, jo tie bija nacionāli noskaņoti un brīvības ideja viņiem bija svarīga. Šie cilvēki arī veidoja Igaunijas armijas kodolu. 1919. Gada vasarā, kad Igauņi atradās šeit, Latvijas teritorijā, Igaunija jau bija atbrīvota no sarkanās armijas. Igaunijā Cēsu kaujas jau kopš pirmās neatkarības laikiem tiek atzīmēta kā uzvaras diena, jo kaimiņzemē tā tiek uzskatīta par nozīmīgu uzvaru pret baltvāciešiem, kuri mūsu tautas apspieda vairākus gadsimtus. Cēsu kaujas pierādīja, ka apvienojot spēkus mēs visai pasaulē spējām pierādīt, ka varam atbrīvoties no lielvarām un paši pārvaldīt savas valstis. Pirmās neatkarības laikā diena pēc Cēsu kaujām 23. Jūnijas tika atzīta par valsts svētkiem. Tā tas ir arī šobrīd. Toreiz notika arī dažādas militārās parādes gājieni. Šie valsts svētki tiek svinēti vienlaikus ar Jāņu svinībām, kas Igaunijā ir vasaras salgrieži. Šajā dienā tiek iedegti uzvaras ugunskuri un vienlaikus arī Jāņu ugunskuri. Tas sasaucas arī ar mūsu valsts tradīcijām. Cēsu kaujas simtgades pasākumu ietvaros ikvienam interesentam Cēsu dzelzceļa stacijā būs iespēja aplūkot īpašu bruņu vilcienu, kurš tapis atzīmējot Igaunijas simtgadi. Igaunijas armijai kādreiz bija 6 tādi bruņu vilcieni, un vienam tādam bija izšķiroša nozīme arī Latvijas brīvības cīņās. Bruņu vilciens radīts ar mērķi iepazīstināt jauno paaudzi ar vēstures notikumiem un demonstrēt praktiski, ka viss notika pirms 100 gadiem. To, lai karavīri nebija profesionāli apmācīti un arī vilciens nebija speciāli radīts militārām vajadzībām, bet gan salikts no tā, kas tolaik bija pieejams. Bet tas spēja pildīt savas funkcijas sekmīgi, jo vilcienam toreiz bija strateģiska nozīme, izmantojot to karavīri varēja ātri pārvietoties pa dzelzceļu. Tā viņi daudz ātrāk varēja atbrīvot lielās pilsētas – Tartu, Tapu, vēlāk arī Rakveri un Narvu. Tāpēc bruņu vilcieni bija ļoti nozīmīgi. Tie ir kļuvuši te vai leģendāri un bija tikai loģiski, sagaidot mūsu valsts simtgadi, izveidot tā atveidojumu. Atzīmējot Cēsu kaujas simtgadi, 22. Jūnijā Cēsīs viesosies dažādas augstas raudzes Igaunijas amatpersonas. Šeit būs Igauņu pašdarbības kolektīvi, būs militārās vēstures entuziasti, arī kauju retrospekcijām piedalīsies dalībnieki no Igaunijas. Protams, arī abu valstu prezidenti būs šeit. Bet jebkurā gadījumā arī man vienmēr ir prieks atbraukt uz Cēsīm, kas ir ļoti jauka pilsēta, daļa no Gaujas Nacionālā parka. Turklāt tā ir arī būtiska nozīme Igaunijas vēsturē.